Šogad nosaukums City Cup Jelgava 2012. Viss notiek, kā ieplānos, nu, izņemot, protams, laika apstākļi, kas dažreiz rīkojas, kā viņiem ienāk prātā. Ir ieradušās 76 komandas, apmēram 1000 mazi futbolisti no 6 valstīm. Visi jūtas labi, spēlē, saskaņā ar grafiku, daži uzvar, daži neuzvar, bet visi smaida, priecīgi, bērnu mammas, tēti, līdzjutēji. Mēs varam teikt, ka ir ļoti labas tradīcijas pilsētā izveidojušās, futbola tradīcijas, un šis Jelgavas pilsētas futbola kausa tikai norāda, kad futbols Jelgavā ir dzīvs. Futbols Jelgavā ir ar ļoti stiprām tradīcijām, un es domāju, ka ar katru gadu mēs varēsim pulcēt daudz vairāk dalībniekus un arī daudz vairāk skatītājus. Pirmais gads uz lielā laukuma, tāpēc nav viegli divas spēles dienā, bet pieredze ļoti vērtīga. Zēni labi, varētu būt vēl vairāk tādu foršu puikas, lai tikai izturētu. Ja, jo viņiem ir, kā jau teicu, pirmais lielā futbola gads. Redzēs, to jau kurš kļūs par labu futbolistu spēlētāju, redzēs pēc gadiem 4-5 tikai. Pa kreisi, vēl! Te jau turnīrā ļoti labi redz tas, kas treniņos liekas, ka sanāk. Ja, piespēle bumbas vadīšana, apspēlēšana, spēles, noguruma apstākļos ir daudzas lietas. Daudzas lietas ir gan jāmācās, gan jāpilnveido. Тебе, Марк, назад не опускайся, Смыко, назад не отходи, ты все время впереди там должен быть, ты очень глубоко отходишь, ко мне кандидат вперед потом получается, там под тобой Марк есть, ты дублируешь, на линии. Очень хорошие мальчики, очень хорошие ребята, еще научиться играть в футбол, так вообще здорово будет. Es tikai jāgaida, kad nokatīs uz kājas, un tad es iestīšu skaisti golu. Ir jāizcīna tā vieta par gumu. Saprot? Liepā! Jā! Pies! Jā! Liepā! Jā! Tas ir 7 gadi, bet šitiem mazajiem ir 5. Jā. Tā kā viņi pieredzes pilns turnīrs. Labi, mainamies. Jelgava sāk. Jūs atbalstāt šo lietu? Protams, mēs esam tikai par. Mūsu ģimene ir, mamma ir atbraukusi arī līdzi, un mēs visi karsēsim. Kā puikam? Puikam ļoti patīk. Puika ir tikai par to, tikai par futbolu. Jā, protams, vadam uz treniņiem cītīt. Aizsardzība. Un kas tev futbolā patīk? Tas, ka var iet iešīt skolas. Kas vēl gribas? Nav nevar tik viegli spēlēt futbolu, tāpēc, ka tur visu laiku liek padēms un nevar nevar tik viegli liesīt vārdus. Tu esi jau iesīts kāds vārds? Divas gan. Puslaiks. Labi, nostāvis Ruslans vārtos. Mārtiņš. Mārtiņš ar Ernesta aizsardzībā. Ernests pa kreiso pusi, Mārča pa labo. Romāns uzbrukumā. Pie viņa uzbrukuma aizies otrais Markus un Jānis. Jā, jā. Abi?
команду. Как называется наша команда? Даугава. Вот, участвуем в таком прекрасном турнире City Cup в Елгаве. Большое спасибо организаторам. Очень хорошо организован. Ребятам понравилось? Да! Prieks, ka jaunie puiši, kas ir jaunāki pa gadu, pa diviem, cīnās un cenšas sevi parādīt uz laukumu un iemācīties kaut ko. Jā, noteikti aicinam 2005., 2006. un 2007. Gada puišus nākt uz treniņiem, zvaniet, meklējiet informāciju FK Jelgavas mājaslapā un esiet laipni gaidīti. Zvaniet un gaidīsim uz treniņos.